Šobrīd esam sazvanījušies ar partijas Latvijā pirmajā vietā Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Aināru Šleseru. Labrīt! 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 Jā, publiski pieejamā informācija liecina, ka esat pieņēmuši lēmumu atbalstīt Uldi Pīlēnu. Vai tā patiešām šodien balsojumā arī būs? Un kādi ir partijas argumenti šai izvēlei? Mēs esam pieņēmuši lēmumu atbalstīt Uldi Pīlēnu, jo viņš skaidri ir nodefinējis, ka viņš atbalsta daviskās ģimenes vērtības. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo patreiz šajās vēlēšanās tā būs izšķiršanās, vai tās būs tās dabiskās ģimenes vērtības, jeb modernās ģimenes vērtības. Un līdz ar to mums bija iespēja pieņemt šādu lēmumu, bet vienlaicīgi gribu arī teikt to, ka izskatās, ka, diemžēl, Uldis Pīlēns nekļūs par prezidentu kļūs Edgars Rinkēvičs, jo ir panākta vienošanās ar progresīviem un ZZS, viņiem ir garantēts 52 balss. Protams, ņemot vairāk to, ka apvienotais saraksts nebija ieinteresēts Ulda Pīlēna ievēlēšanā, pirmkārt, nebija ieinteresēts Smiltēns, kurš būtu pazaudējis Saeimas priekšsēdētāja amatu. Tieši tāpēc viņš tā vietā, lai meklētu un balses Uldim Pīlēnam, skraidīja apkārt, tēloja lielu hokeistu, sniedz autogrāfus, Un, protams, viņš bija netiek ievēlēts. Es domāju, ka apvienotais saraksts sašķelsies pēc šodienas notikumiem, jo būs liela vilšanās par šo nodevību, un Smiltēns nav vienīgais, kas nebija interesēts Ulda Pīlēna ievēlēšanā, un rezultāts ir tāds, ka tas, kas notika ar partiju konservatīvie, attīstībai pār, tas pats arī notiks ar arī apvienoto sarakstu. Jo viņi nodeva Uldi Pīlēnu jau pašā sākumā, tad, kad Kariņš aizliedza Uldim Pīlēnam iet un piedalīties koalīcijas sēdēs, viņi to norija, noklusēja, un viņi nebija ieinteresēti nostāties un aizstāvēt savu līderu. Un šodien tas būs apliecinājums formāli. Viņi pirmajā balsojumā nobalsos par Uldi Pīlēnu, bet tad būs ļoti interesanti, kuri no šiem cilvēkiem principā mēģinās izdabāt vienotībai, ja pārdosies vienotībai, par to, lai saglabātu savus amatus. Tad jums ir absolūta pārliecība, saprotu, no šīs dienas, šī rīta sarunas, ka faktiski tiks ievēlēts jauns valsts prezidents. Tas varētu būt Edgars Rinkēvičs, un to izdarītu jaunā vienotības ZZS un progresīvē. Mēs balsosim pret, un es varu uzreiz pateikt, ka ņemot vērā, ka Latvijas televīzija nav atspoguļojusi tos notikumus, kas ir bijuši tad, kad bija skolotājs streiks, kur skolotāji teica, Kariņa atkāpies. Latvijas televīzija to neatspoguļoja. Šleicēt, kungs, es jūs pārtraukšu, atvainojos, mums bija, mēs ziņojām arī par šīm ziņām. Varbūt jūs vienkārši neskatījāties pietiekami uzmanīgi. Mēs visus šos notikumus esam atspoguļojuši, protams, arī. Cilvēki noskaņojumi šodien, ka varai jāmainās, un mūsu mērķis būs pēc šīm vēlēšanām apvienot spēkus ar tautu, un principā mēs iesim uz ārkārtas vēlēšanām, lai cilvēki atlaiž šo Saeimu, un lai, jo šī Saeima sevi praktiski jau ir izsmēlusi, nav reformu, kas tika solīts principā, patreiz notiek tikai cīņa par amatiem, un visi priekšvēlēšanos doties solījumi ir aizmēr.